Jau trešo gadu savu ceļu, tā teikt, caur ēršķiem uz zvaigznēm pie sava produkta, visur gājēja pat militārām vajadzībām pielāgota elektroskrējriteņa, patērētājiem cenšas iet Liepājā bāzētais uzņēmums SIA Global Wolf Motors, kas Latvijas un nu jau arī starptautiskajā arēnā pazīstams ar preču zīmi Mosfēra. Un ja vēl pirms pusgada uzņēmuma ražošanas angārā vienlaikus montāžas stadijā bija redzami vien daži skūteri, tad šobrīd to skaits pieaudzis jau līdz vairākiem desmitiem. Tieši pirms 3 gadiem mums bija pirmais prototips. Mēs ar tēvu kopīgi taisīts ar partneriem, kas bija piesaistīti arī tepat no Grobiņas, dizaineriem no Itālijas, kur pabeiguši prestīžu augstskolu tieši uz produktu dizaina inženieriju. Nu, tad pagājušais gads bija tas gads, kad mēs izpildījām pirmos pasūtījumus, pirmais ražošanas cikls bija. Mēs bijām pilnībā aizslāguši pārdošanas kanāls ciet, jo nu, nebijām pārliecināti, teiksim tā, mēs nojautām, kas ir ražošana, bet nezinājām vēl, kas ir ražošana. Un tāpēc, lai nu, mēs tā kā neierautu uz zarā, mēs sapratām, kad piegādāsim šos. Un tad pēc šiem, nu, domāsim tālāk, skatīsimies, mēs reāli redzēsim, vai piepildās mūsu ekspektācijas par to, cik dienā mums ir jāsaražo, vai visas piegādes ķēdes, un kāda tad ir gala cena, cik un kāda darbinieka mums ir vajadzīga. Tad pagājušais gads bija tāds, teiksim, ražošanas tests, kur mēs veiksmīgi izpildījām. Nu, protams, gan šīs Ukrainas gadījumas, gan tas, kad Ukrainas frontē jau šie, no pagājušā gada šie skūteri kalpo, tāpat tās Šveicē klienti, konkrēti klientus, kurš jau pirmā nedēļā nobrauc vairākus tūkstošus kilometrus. Ziemā viņš brauc pa slēpošanas trasēm, viņš ir salicis radža riepas, nu, tie visi ir lieli komplimenti. Un tādi klienti mums ir apkārt pa pasauli nu, jau diezgan daudz. Nu, un tad pagājušā gada nogalē mēs sākām tā kā nākamo ražošanas ciklu, kas jau ir daudz nopietnāks skaitlis. Nu, tur šobrīd ir apstiprinājušās mūsu cerības, ko mēs pirms 3 gadiem tā kā likām Excelī, kad nu, mēs vienu skūteri pie nosacījumi mums ir viss sagatavotas detaļas, izražotas komponentes un šeit uz vietas jau. Tad pirms 2 gadiem, 3 gadiem mums bija tas mērķis vienam darbiniekam viens skūteris 2 dienās. Un šobrīd, ja darbinieks no rīta sāk, tad vakarā viņš ir iepakots kastē un mēs varam sūtīt klientam. Samērā plašu soli uzņēmuma attīstībā palīdzēja spert Krievijas aizsāktais karš Ukrainā, gan atpazīstamības ziņā, gan arī sniedzot iespēju piegādāt karaskartēju valstī gan pašu ziedotus, gan par citu cilvēku saziedoto naudu pārdotus skūterus, kurus Global Wolf Motors, solidarizējoties ar Ukrainu, tirgo par cenu, kas tuva pašizmaksai. Uz Ukrainu, jā, šobrīd jau nu, vairāk kā pusgads pagājis, kad mēs nosūtījām tā kā, paši no sevis noziedojam pirmos skūterus. Nu, šobrīd Ukrainā jau ir virs 10 mūsu skūteriem. Ukrainā, jā, Ukrainā skūteri brauc pa nopietno, jau pildi daudz dažādākās funkcijas. Pārstrādā ar izlūkošanu, patrulēšanu. Bet nu, šobrīd arī tā kā, pēdējie 3 skūteri aizbrauc tieši uz specvienībām, uz specoperācijām. Viens no šiem transportlīdzekļiem jau arī izglābis kādā Ukrainas karavīra dzīvību. Vienā svētdienas rītā mēs saņemam balss ierakstu, nu, kur attiecīgi kāds no biedriem izstāst, nu, kad iepriekšējā naktī noticis izlūku vienībai uzbrukums. Nu, konkrēti uz šo izlūku vienību bija 3 tanki, kur uzbruk. Viens bija tieši mērķēji uz mūsu skūteri, uz karavīru, kurš ar viņu pārvietojās. Un, nu, ar traumām, bet šis izlūks izglābās. Pārējie biedri, diemžēl, viņš atbrauc atpakaļ viņus izrakt. Taču militārā joma nebūtu nav vienīgā, uz kuru šobrīd uzņēmums orientējas. Šobrīd veidojam jau no janvāra, tikai no janvāra, teiksim tā, pārdošanas kanāls, dažādākos. Un tad mums ir nākamais segments, kas ir dažādu uzņēmumu, mēs esam atklājuši dažādas nozares. No, kad mēs sev jau vairāk nesaucam par militāro skūteri, bet būtībā par industriālo skūteri. Lauksaimnieki ļoti interesēti, no arī jau izmanto savā saimniecībās apsakošanai dažādu meliorāciju aku. Tad ir, šobrīd mēs esam noslāguši
līguma sadarbības ar Thomson, kurš ir pasaulē labākais vīnzins. Viņš redz ļoti labu iespēju vīnu laukos viņus izmantot. Piemēram, nu, vinders var izbraukāt visus lielos laukus, nomērīt vīnogām cukuru, jo viņiem ir svarīgi saglabāt irdenu augstu, un viņi ar smagām tehnikām tur nepārvietojās. Nu, mūsu skūters svars ir 74 kg, un viņiem lieliski tas noder tur. Tāpat tās vīna laukos noteikti dažādas tūres. Tur ļoti lieliski izmantot, kad 10 tūristu grupu par ērti izvadāt visurien un parādīt, aprādīt. Tāpat tās lidostas, dotajā mirklī mēs pat esam jau, mēs saņēmām zvanu no Liepājas lidostas, viņi ļoti ieinteresēti šādu skūteru eksploatēt arī pie sevis, viņiem redz ļoti lielu pielietojumību, mēs pat viņiem esam jau aiduši nodemonstrējuši, viņi tur ir izmēģinājuši un atzinuši par labu esam. Uzņēmuma klienta šobrīd jau ir vairāk nekā 10 pasaules valstīs. Daudz tā attīstībai palīdzējusi sadarbībā ar Latvijas investīciju un attīstības aģentūru, gan ar Latvijas drošības un aizsardzības industriju federāciju, kuras biedrs uzņēmums ir jau kopš tā dibināšanas brīža.